1940. gada 1. jūlijs. Nāciet iekšā. Es pievēršu durvis. Uzmanīgi. Labdien. Jūs esat mājā īpašnieks. Jā, līdz šim vēl esmu sēdēties. Uz bāzu līguma pamata jūsu saimniecības zemes pāriet militārā objekta rīcībā. Par ko jūs runājat? Te ir zemju pārņemšanas akts. Lūdzu, iepazīstieties un parakstiet. Jā, paldies. Es to neparakstīšu. Manuprāt, tas nav likumīgi. Tā ir laupīšana. Kā zināt, bet no šī brīža jūsu Jūrmalas zemes pāriet bāzes īpašumā. Jūrmalas zemes? Tas nozīmē, ka mēs vairs nemaz netiksim jūrā. Protams, varbūt dažreiz izņēmumu kārtā ar īpašu atļauju. Kā jūs zvejnieki nelaidīsiet jūrā? Kam tad mums vispār laivas? Neuztraucieties, padomju vara šo problēmu atrisinās. Karelijas zemes šaurumā, piemēram, iznīcināja pāris tūkstošu laivu. Nav laivu, nav problēmas. Es nesaprotu. Kā var cilvēkam atņemt jūru? No Ladatais Antons to viņš te mērīja. Viņš jau no paša sākuma zināja. Vajadzēja pateikt. Kā mēs tagad tiksim jūrā? Mums jāiet tur otru pusi līcim. Vēlns, to te tā mērīja. Vēlns, vai jums Krievijā vietas maz? Izbeidz. Tā ir mana Jūrmala. Ro, tu tagad spēlējies ar dzīvību. Ko es varu darīt? Pavēle ir pavēle. Būtu varējis brīdināt. Vai es pats to zināju? Man pavēlēja mērīt, es mērīju. Viss. Ej tagad mierīgi projām, pirms notiek kas nopietnis. Vai tu pats arī saproti, kam kalpo? Ej projām. Ej, dirst. Nekas. Nērvi gan nomierināsies. Kāpēc mēs stāvam? Nu, un kā iekritu? Ar ko man kaunēties? Man pietiek. Es braucu prom. Un tētis visu uzzinās. Tavs tētis, godātais zvērinātais advokāts Arturs Kallaste, Igaunijas advokatūras gods un sirdsapziņa. Tava tēva dienas ir skaitītas. Ko? Advokātus jau apcietina un drīz būs tava tēva kārta. Viņam vairs nav varas. Un ātri vien viņš dosies garā ceļojumā uz augsto zemi. Ja viņš nebūs pārgājis sarkano ticībā un nebērs sev pelnas uz galvas. Ja gribi dzīvot, paliec šeit. Un esi laimīga. Kā es tevi, buržuju meitu, nepadzenu. Es tevi neieradzu. Tu vienkārši esi greizsirdīga. Vismaz greizsirdīgu spēju tevi padarīt. Kaut 10 Silvija būtu, tu nekad
mani neiemīlēs, vai ne? Man tagad jau ir vienalga. Gada 10. jūlijs. Nepatīkama ziņas, prezidenta kungs. Kas tad atkal? Tas attiecas uz vēlēšanām. Kā jūs zināt, Igaunijas darba tautas savienība pirms dažām dienām iesniedza savu vēlēšanu platformu? Jā, es esmu iepazinies ar šo apbrīnējumu lasām vielu. Tagad Ždānovs prasa, lai arī citi kandidāti iesniegtu savas platformas. Ždānovam nav nekāda tiesība prasīt tādas lietas. Dot šādas rīkojumus ir mana kā republikas prezidenta prerogatīva. Vēl Ždānovs prasa, lai visi kandidāti, kas uz rītdienu neiesniegs platformu, tiktu atsaukti no vēlēšanām. Tātad viņš organizē padomju vēlēšanas ar vienu kandidātu. Tātad ir vēlēšana parodija, kungi. Tiek sapradāta jebkāda likumība. Dodiet ziņu Tenisonam, lai viņš steidzamā kārtā sakārto visus papīrus. Prezidenta kungs, man ir prieks paziņot, ka Tenisona cilvēki jau ar to intensīvi nodarbojas. Ļoti labi. Mums jāķeras pie katras mazākās iespējas. Jāpretojas. Vajag iegūt laiku. Labdien! Labdien! Vai Liveta kungs ir savā kabinetā? Jā, ir gan. Paldies! Atkal jūs! Jūs vairs nebaidāties sevi un mani kompromitēt. Darba tauta jau gandrīz ir pie varas, mums nav ko kaunēties. Jūs biedru Ždanovu saucat par darba tautu? Cik saprotu, vara nav ne darba tautas, ne kādas citas tautas rokās. Vara ir Ždanovam. Nežēlojieties. Mērķis attaisno līdzekļus. Ko vēl jūs no manis gribat? Jūs varētu būt jaunajai sabiedrībai noderīgs. Ar ko jūs vēl varat pārsteigt? Jūs atteiksieties no saviem uzņēmumiem valsts labā, presē nožēlosiet grēkus un skaļi paziņosiet, ka Igaunijai jāpievienojas Padomju Savienības brālīgajai ģimenei. Te ir teksts. Kāpēc tieši es? Jums taču ir diezgan tāda klauna un nelgu. Ja tāds miljonārs kā jūs aizmet savu šekeļus un nostājas uz pareizā ceļa, tam ir pozitīvas pedagoģisks iespējas. Bet ja es negribu spēlēt šo komēdiju, tad riskējat ar daudz ko. Un mūsu prezidents to vēlas. Jūsu prezidents brauks atpūsties uz Padomju Savienību. Mums ir labi kurorti. Sibīrijā. Kāpēc? Pie Melnās jūras. Man tiešām žēl. Vai tādiem, kā jūs tiešām kaut kā ir žēl? No jums būtu iznācis lielisks tautas komisārs. Bet liekas, ka jūs neprotat izmantot izdevību. Ne arī novērtēt mūsu labvēlību. Ja vienā jaukā dienā nonāksiet nepatikšanās, tad padomājiet par savu šīs dienas lēmumu. Mūsu šīs dienas sapulces ievadā gribu teikt, ka esmu izpratis privāti īpašuma kaitīgumu. Tāpēc esmu nolēmis nodot savu spirta fabriku valstī.
Un nākamais dienas kārtības punkts – parlamenta vēlēšanas. Tās mums izskaidrot no Tallinas ir ieradies pazīstamais mākslinieks biedrs Salluso. Godātie darba ļaudis, kā jūs zināt, ir izsludinātas parlamenta vēlēšanas. Tās ir pirmās īsti brīvās vēlēšanas, kurās varēsim gāzt nīsto kliķes varu un atmaksāt par pazemojumiem. Tāpēc ir jābalso par Igaunijas darba tautas savienības kandidātu. Jūsu pagastā darba tautas savienības kandidāts ir kungs biedrs Leo Salba. gada 18. jūlijs. Nekas. Maskavā mums ir daudz skaistu māju. Izsakot Igaunijas darba tautas brīvu un vienprātīgu gribu parlaments pasludina. Padomju vara tiek nodibināta visā Igaunijas teritorijā. Igaunija tiek pasludināta par Padomju socialistisko republiku. Kopš šī brīža vara Igaunijas Padomju socialistiskajā republikā piedar kā pilsētas, tā lauku darba tautai un to īsteno padomes. Es vakar pa radio klausījos parlamenta sēdes pārraidi. Briesmīgi. Es vairs negribu būt šīs valsts prezidents. Tu taču neuzskati tās pērkamās dvēseles par Igauņu tautu. Katra mājā var atrast džurkas un blaktis. Es esmu noguris. Kostja, tev nav tiesību ļauties nogurumam. Klausies, tev ir jābēg no Igaunijas. Vēl nav par vēlu. Tev nekavējoties jābēg, kamēr tu vēl esi prezidents. Igaunijas likumīgā vara ir jāizved patvērumā ārā no komunistu nagiem. Par vēlu, Artur. Nav par vēlu. Vai mēs agrāk neesam viņus paspējuši? Varam to izdarīt arī tagad. Es nerunāju par tām laupītāju bandām. Es tikko parakstīju atlūgumu. Un tas iesniegums ir pie varas. Tu uzrakstīji atlūgumu? Jā, uzrakstīju. Tagad negribu neko citu, kā braukt uz savām mājām klostermežā. Gribu tur mierā pavadīt vecumdienas. Gribi pavadīt vecumdienas. Labi. gada 30. jūlijs. Tā es negribu, ka tu nāc šurp. Tev ir skaists vilciens, Mar, un tik daudz vagonu. Tie ir pasažieru vai preču vilciena vagoni? Preču vagoni. Un ko tu ved tajos preču vagonos? Dažādas lietas. Kādas? Sāli un maizi. Un cilvēkus? Nedēļi. Preču un lopu vagonos cilvēkus neved.
Es tev dāvinu savu pulksteni. Tagad tas ir tavs. Man to uzdāvināja mans tēvs. No tevis arī es nevaru gaidīt sapratnē. Pie tā tu pats esi vainīgs. Jā? Neko darīt. Marts ir labs zēns. Un vīrs arī tev ir labs. Tikai es esmu slikts. Gribēju ar tevi parunāt, bet ja tu tik ļoti esi pret, tad nekas neiznāks. Kur tu brauksi? Braukšu pie vecākiem. Tu pārdod Igaunijas valsti un meņģējies ar Ielenēm vannā, kā komunistu līdzskrējējiem pienākas, bet man ir citādi uzskati. Mēs nevaram palikt zem viena jumta. Tad brauc ar. Laimīgu taciņu. Manas pārējās mantas var atsūtīt. Nevajag steigties. Varbūt vēl pārdomāsi. Nē, tu mani vairs neredzēsi. Dzirdēji? Pecu aizved uz Krieviju. Viņa nolaupa mūsu prezidentu, kas darīja visu, ko viņi prasīja, vai varbūt trakāks barbarismas. Tikai vientiesis no viņiem var kaitīt kaut ko citu. Vēlns es viņus redzēju brīvības cīņās. Nelādies. Kur puika to dabūja? Bija nācis tēvs un uzdāvināja. Viņš ko teica? Tā kā gribēja izlīgt. Vajadzēja uzreiz sūtīt prom. Viņš taču ir mans tēvs, es nevaru viņu izdzīt. Es to aiznesīšu viņam atpakaļ. Indrek, bērns nepie kā nav vainīgs, atdod. Labi, labi, dēls. Piedod, viss ir labi. Atvaino. Par laimi tas vairs nebūs ilgi jāpacieš. Vienojos ar savu tēvu, mēs pacelsimies pie viņa, un tēvs ņems arī mani savā paspārnī. Tu paliec te, dzirdi? Viņš mani mīl. Viņš atnāca man to pateikt, bet es viņā neklausījos. Ivi, viņš... Tu nedrīksti neko slikti par viņu teikt. Piedod, bet es neredzēju citu izēju. Tagad es saprotu, ko darīju nepareizi. Lūdzu, tūlīt atstājiet māju, atrodiet iespēju bēgt no valsts. Manis dēļ viņa nežēlos arī jūs. Māju novēro. Manā nāvē nevienu nevainojiet. Šo lēmumu es pieņēmu pats. Nī,
Vispirms jātiek ārā no mājas, tā lai viņa nepamana, tad jāpamet valsts. Tagad taču nevienu nelaiž uz ārzemēm. Tomas, varbūt viņš palīdzēs. Labi, ka logi bija ciet, varbūt pagalmā šāvienu nedzirdēja. Viņš tiešām aizvēra dubult logus. Iesim. Kā mēs atstāsim? Mums nav citas izējas Ivī, kur katru brīdi kāds var atnākt. Ņem Martu, saģēr viņu, it kā mēs iziet uz brīdi. Sameklē rotas lietas visu, kas ir vērtīgs, un saliet somā. Es paņemšu naudu, akcijas un obligācijas. Jāatstāja iespējas, it kā mēs braukt izklaidēties. Tagad, tulīt. Nē! Un tagad priecīgi. Izskatās, ka tikām vaļā no tiem durakiem. Ja mūs aiztura un jautā, kāpēc braucam uz kāpsalo, tad mums tur ir vasarnīca. Labi? Labdien, tēta. Mīļais bērns. Vai māte ir mājās? Jā, ir. Ādele, kā tu nebaidies tik nemierīgā laikā viena braukāt apkārt? Nemierīgā? Jā, prezidentu aizveda. Pagast vecākos atlaida uz vietas. Runā, ka dažas ot arī pazuduši naktī. Jā, cilvēki pazūd, tiešām. Mana māsa rakstīja, ka mūs pagastā arī pāris. Ret! Bet es neesmu ne pagast vecākā, ne cita svarīga persona. Izbeidz. Piedošana, es tikai... Bet kāpēc tu atbrauci? Vai kas atgadījās? Māte, es zinu, ir nemierīgs laiks. Paldies jums. Martins Līvets ir nogalināts, un man apgalvo, ka tu izdarīsi mūsu dēls un aizbēdzis ar ģimeni. Indreks nekad nevienu nenogalināts, tas taču nav iespējams. Protams, tam es neticu, bet kaut kas tur ir noticis. Līvets ir atrasts pēc sešiem savā kabinetā, šāviens ir trāpījis galvā. Visdīvainākais ir tas, ka tieši pēc šāviena viņi ir aizbraukuši ar auto, kalpotāji to bija dzirdējusi. Un ieroci neatrāda, tagad viņus meklē. Tās ir tas trūk, un tagad viņus iztaisa par slepkavām. Tā varēja būt arī pašnāvība. Līvets mierīgi varēja nošauties, bet kāpēc Indreks man uzreiz nepiezvanīja, bēgšana tiešām atstāja ļoti nelāgu iespaidu. Prātīgāk ir nebraukt tur atklāti. Es iešu izlūkot. Jūs tikmēr paliecit. Indrek. Lūdzu, esi. Neuztraucies. Ro var uzticēties. Varbūt tuvākajās dienās atklāsies patiesība. Varbūt viņi tiešām neko par to nezina. Var taču tā būt? Es nezinu. Adele, kā jums tur muižā iet? Jā, tu pirmiet sāk stāstīt. Ak, nekā sevišķi. Iebrauc tikai uz brīdi, Leo lūdzu nopirkt dažas lietas. Labi, ka tu esi mazliet drošākā vietā. Tur laukos taču ir mierīgāk, vai ne? Es nezinu. Pietrot, bet kā Leo pēkšņi palika tik sarkans? Beidz. Kas tikko brīnīties? Viņš taču kā kaķis vienmēr krīt uz kājām. Fabrika īstajā laikā atdeva valstī, tā viņš izglābās un varbūt pat tik augstāk. Bet tās drausmīgās lamas parlamentā, vai viņš mājās arī tāpat runā? Pārstāj. Lai kā tur būtu, Adele, tava situācija tāpēc tagad ir drošāka. Es pats tā nespētu, bet tu... Paciet. Mūs ar māti noteikti represēs, un Dievs vien zina, kā tas beigsies.
Nāc te ir plusa vieta. Kas noticis? Draugs, man ir jālūdz tev palīdzība. Esmu tādās nepatikšanās, kādās vien var būt. Mums ar ģimeni tūlīt jātiek uz ārzemēm. Nejautā, tas ir garš stāsts, un tev pašam labāk, ja tu neko nezini. Palīdzēsi. Protams, protams. Bet, lai dabūtu tādu laivu, vajadzēs vismaz dienu. Es maksāšu vienalga cik. Kas te runā par naudu? Diena paies, lai dabūtu laivu, un tad jāsagaida īstais brīdis, kad gaisa tīrs. Nu gan. Vecam robežsargam tagad jāgaida īstais brīdis, kā vecam spirta kontrabandistam. Jātiek vaļā no mašīnas. Domāju, palīciet pie manis čūnī. Rīt vēlākais parīt naktī brauksim. Muļķīgi senāts, tev tagad jāriskē ar savu galvu. Ko, Niekus? Nē, jau tu esi vainīgs, ka vaņa, kas iemaršē. Ja es būšu nelēmē, tad tu man palīdzēsi. Labi. Ko tu stāvi? Rīkojies. Vai mīļā dzīves biedrība atpakaļ? Labdien! Es esmu nogurusi, iešu gulēt. Tu darīji pareizi, kad atgriezies? Varbūt tagad redzēji, ka labāk ir palikt te un pielūgt tētiņu Marksu un tēvoci Ļeņinu. Nekā pakļaut sevi briesmām. Jā, dārgais, tev taisnība. Pagaidī. Kas tev ļāva aiziet? Vispirms apsēdies un iedzera ar mums. Vai tev nedara mūsu sabiedrība? Ko? Sēdi un dzer? Līdz dibenam. Līdz dibenam. Labi. Vot tā. Un tagad uzdziedāsim. Tā ir pēdējā kauja. Kas ar uzvaru nāk? Dziedi maitā. Tā ir pēdējā kauja. Internacionāle. Kad jūs pēdējo reizi dzirdējāt par savu draugu? Viņš nav mans draugs. Kā tā? Cik zinu, jūs kopā karojāt? Esat māsas vīrs? Māsas vīrs gan, bet tas vēl nenozīmē lielu draudzību. Kāpēc ne? Cilvēkiem varbūt atšķirīgi dzīves uzskati. Es zinu, ka piedalījāties fašistiskā kustībā, bet viņš pielūdz demokrātiju. Ja jau esat tik gudrs, tad jums būtu jāzina, ka mēs pēdējā laikā neesam tikušies. Mēs zinām daudz, bet arī mūsu zināšanai ir robežas. Pārmeklējiet cienašķoni un visas citas ēkas. Tieši tā. Pārmeklējiet cienašķoni un visas citas ēkas. Jūs taču atļaujat? Bet lūdzu par Učika kungs. Kāpēc jūs vispār viņu meklējat? Indreks Kallaste nogalināja savu sievastēvu. Jūsu bijušais draugs ir parasts slepkava. Nāk. Sienā.
Avejs ir labi dēls. Vārens puika. Lūdzu, nenododiet manis, lūdzu. Kas noticis, ko jūs te darāt? Jūs vīrs. Viņš ir tik niknas uz mani un mani grib arestēt. Runājiet mierīgi, es neko nesaprotu. Es esmu tāda muļķa. Es darbā pastāstīju sievām, tikai dažām draudzenēm, kā mēs ar Leo, piedodiet ar jūsu vīru, naktīs dziedam internacionāli un mācāmies Markus. Vienkārši joku pēc. Un pēc pusdienas bija auto klāt un Leo aizveda. Es paspēju aizbēgt, un man nebija, kur iet. Atnāca paslēpos te. Muļķi meitene. Leo man nav žēl, bet jūs pati tagad esat briesmās. Ko lai es daru? Es baidos iet uz savu dzīvokli, tur mani jau gaida. Kāds man ar to sakars? Vai jūs nevarētu mani paslēpt? Es zinu, ka esmu jums daudz ļauna darījusi, bet jums ir laba sirds. Es lūdzu. Laikam Leo atbrauc. Ak, kungs! Viņš mani nodos viņiem. Labi, nāciet. Es nezinu, mēģiniet te kādu laiku izturēt. Kad Leo būs aizgājis gulēt, es jums atnesīšu kaut ko ēdam. Jūs esat tik laba, kundze. Jā, beidziet, lūdzu. Es pēc kādu laiku atgriezīšos. Nekaut kas noticis? Tā vēl no mauka neprata muti turēt. Par ko tu runā? Silvija meita. Sastāstīja par mani visādas blēņas, ka es dienā slavēju Staļinu, bet naktī viņu izsmeju. Knapi varēja izlocīties. Kā? Pēc viņiem, ka man ir Romāniņš ar vairākam fabrikas skuķēm. Un Silvija ir greizsirdīga. To pat sarkanie saprāt. Bet tas nav zemiski. Es atcel arī to. Es pats zinu, ka aizgāju mazliet par tālu. Bet par to viņa vēl samaksās. Es viņu aizsūtīšu uz Sibīriju. Tu vismaz proti muti turēt. Kāpēc man būtu tavs nakts orģijas jāizzvan pa pasauli? Lai saka, ko grib, bet audzināšanai ir nozīme. Silvija, tev blakus ir paķena. Nē, es tiec. Kas tad ir? Kur tu iesi? Iešu ārā uzsmēķēt. Tu spēlējies. Atradu kārtīgu laivu. Ja laiks būs mierīgs, pa naktī tiksēt līdz Zviedrijai. Un jābēg jums ir. Ko tu ar to gribi teikt? Tevi ir pasludinājuši par Martina Līveta Slepkavu. Padomā tik. Neticiet. Es jau neticu. Īsumā. Līvets muļķīgā kārtā sapinās un nolēma aiziet pats. Mums nekas cits neatlika, kā bēg. Ar detaļām tevi neapgrūtināšu. Es nemaz negribu zināt. Vardu sakot, šodien vēl paliksim te. Rīt nakti izbrauksim. Paldies. Ēdiet kārtīgi. Tad. Bandīti? Jā. Kur? Tur. Iesim pie priekšniecības. Ātri. Silvija. Nebaidieties. Leo piedzērās un līdz rītam būs nemaņā. Jā, tāds viņš ir. Vai piedodiet, kundze.
Neuztraucieties, mēs dzīvojam kopā tikai formāli. Tikko apstākļi ļaus, es viņu pametīšu. Ņemiet ēdiet. Tas gan bija ļoti muļķīgi stāstīt, kas te notiek. Tagad nevienam nedrīkst uzticēties. Es pati zinu, ka bija muļķīgi. Visu dienu raudāju un lādēju sevi. Es vienmēr izdaru ko muļķīgu. Leo izdevās visus pavērst pret jums, un tagad jūs meklējat. Jūs nevarat te ilgāk palikt. Bet tiešām es tagad būšu vainīgā? Vēdos, ka jā. Leo tādās lietās ir ārkārtīgi prasmīgs. Klusāk taču. Bet tiešām jums nav kur aizbraukt. Tiešām nav. Nē. Es esmu no bērnu nama. Pēc tehnikuma mani atsūtīja šurp strādāt. Man nav it neviena pasaulē. Bez jums. Es nezinu, kā palīdzēt. Labi, darīsim tā. No rīta. Es mēģināšu ko uzzināt. Varbūt izdosies jūs kaut kur iekārtot. Tagad man jāiet. Lūdzu, neiet vēl. Es nespēju palikt vienu. Tod paadi tagasi ja pärast tuled perega järgi. Mis ma seal võõral maal ikka teen? Ega see hobusune nagu siin kaua ei kesta. Küll Vanka rooma varsti kodumaale tagasi. No vanemad. Man ir vecāk. Kas par viņiem rūpēsies? Mine sina? Brauc. Edrus. Lai tev vecas. Ära kodumaale. Un neaizmirsti dzimteni. Staļās! Stāt! Rokas augšā! Ivi, minge! Velc, Ivi, brauc! Nē, Indrek, nē! Valdi, barās! Brauciet, mata daļ, brauciet! Rāstum laivu, es viņus aizturēšu. Nešaut, man viņus vajag dzīvus. Nešaut. Nemieciet! Stāt! Indreks... Indreks Kallaste. Jā. Jā, un Tomas Ro. Ja nemaldos. Prieks jūs atkal redzēt. Ei, Elle. Baidos, ka turp jūs iesiet pirmie. Un pirms jūs iesiet, es likšu jums dziedāt. Ticiet man. Manu repertuāru. Kā es saprotu, te bija tikšanās ar rietumu spiegiem. Jūs ar Ro sadarbojaties ar angļiem, ko? Vai pat ar japāņiem? Ļoti prasmīgi. Lūdzu, laipni lūgti. Nē, mūžam nebūt iedomājies, ka tikšu ieslodzīts pats savā kordonā. Turies, dzirdi? Ja tā turpināsies, varam savs no manis izsitīs jeb kādu atzīšanos. Velns, saņemies. Kāpēc? Kaut vai savas ģimenes dēļ. Dzirdēji? Viņus taču saņēma ciet neitrālajos ūdeņos un negailis pakaļ nedzied. Tu esi gudrs vīrs, bet runā kā bērns. Ja viņi būtu saņemti ciet, tad varam savus jau sen, tev viņus būtu parādījis kaut vai pa gabalu. Vai tu tiešām domā, ka viņi izglabās? Protams, viņi jau sen ir Zviedrijā. Viņi visu laiku stāv man acu priekšā.
Kā tas tev palika? Jau nākot paslēpu kurpē. Šurka padauzīja gan no visām pusēm, bet to nepamanīja. Anton! Nāc ar mums! Bēdziet! Jocīgs cilvēks. Ar vienu roku atņem zemi, ar otru atdod dzīvību. Labi, aiziet. Skaties, ka neviens nenāk. Nevelcies. Lai nu kurš būtu runājis. Es esmu zvejnieks. Pa zemes aukos, bet jūrā mani nepanāksi. Es vairs nevaru. Jāvar. Skaties tur. Viņa pus purvam. Mežā. Tur ir lepns restorāns. Un orķestris. Un šņabis par brīvu un alus. Un viesmīles. Un nevar iedomāties, kādas tur ir viesmīles. Es vienalga nevaru. Nedrīkst daudiet formu. Aiziet. Tu esi labs skaut. Ļoti labs. Te viņi mums neatradīs. Šo vietu pazīstu kopš bērnības. Un kur palika tas restorāns? Orķestri var sūtīt mājās, bet ēdienas dubultā. Cik ēdienas gribi? Piecus. Jā, tu esi pieradis pie pieciem ēdieniem. Tagad būs jāiztiek ar trim. Kādi tie ir? Vispirms dzērvenes. Tad brūklenes ar briežu ķērpju salātiem un beigās atkal dzērvenes. No ladētas jāsi. Tu esi nodevējis. Nemuldī. Vai tiešām taisies mūs izdot? Jaunā vara arī tev kaitējusi. Atņēma māju. Ar jauno varu man ir savi rēķini, par to tev nav jāuztraucas. Bet ar tevi man ir savi. Kādi tad rēķini? Neatceries, kā tu mani vajāji kā ienaidnieks? Neļāvi tirgoties. Kāpēc es uzreiz tevi nesaņēmu ciet? Nu re, prasi, ko? Plompu! Nevar būt. Var gan, es pats. Mazliet šos patramdīju. Karl, tu esi kopā ar Jasi? Es esmu kopā ar katru, kas sadod sarkanajiem. Kaut vai ar pašu nelabo. Nu, sēdiet. Pastāstiet, kāpēc jūs zenā ar veselu pulku. Re, nav viss dzērvenes. Kas te ko stāstīt? Sūdīgi. Viņš neko neteica, uzreiz nolika klausuli. Vai tu droši zini, ka tas bija viņš? Mana sirds saka, ka tas bija viņš. Bet Reta? Lai Dievs man piedod, bet es iebēroju viņai tās miega zāles, ko man ārsts izrakstīja. Viņas pašas interesēs, lai viņa neko nezina. Logu atstāja vaļā. Tā kā tu liki? Ja viņš nāks, tad tikai tā. Viņš simtiem reizu bērnībā pa to ir kāpis iekšā un ārā. Klusa, nodzēs uguni. Māja novēro. Nekusties. Indrek. Te ir nauda, to sākumā jāiztiek. Te ir dažas drēbes. Ņemiet, uzvelciet.
Domāju, ka jāiet kājām vismaz divas pieturas, pirms kāpsiet vilcienā. Brauciet uz startu, tur ir vieglāk paslēpties. Un viņi jau nevar atcerēties visus vārdus. Atradīsiet darbu un noīrēsiet istabu. Viss būs labi. Es nezinu, kundze, kā es jums atlīdzināšu. Beidziet. Es to daru tikai tā labi, lai atrieptos Leo. Es jums neticu. Tik daudz es pazīstu cilvēku, tā nav atriebība. Labi, ņemiet. Mums tiešām jāpasteidzas. Leo var pamosties. Te būs viena zelta rotas lieta. Ja vajadzēs, varēsiet pārdot. Iesim. Tātad par Ivi un Martu nav nekādu ziņu. Es neko neesmu dzirdējis. Jūrā viņas nenoķēra, jūs abi esat meklējumu sarakstā. Klausies, Ivi pazīst motorus un debes puses. Laiks bija mierīgs, laiva kārtīga, kā tu saki. Kāpēc, lai viņa neizglābtos? Varbūt brauks man līdzi. Tava pagātne arī tevi apdraud. Es vairs nevaru kāpelēt pa kokiem. Un kur es atstāšu māti? Būtu mēs jaunāki, tad var būt. Nu ko, man ir laiks. Es tev ieliku siltas drēbes un čokolādes. Trīs naktis būs augstas. Kur tu īsti iesi? Jums pašiem labāk nezināt. Mežā. Tāpat kā daudz dzīvi. Vai tu pudeli ieliki? Varbūt notiks brīnums un tā neģēlī varēs beigsies. Uz redzēšanos. Tad atvadīsimies. Dargā kundze, man ir tik žēl jūs atstāt, bet paldies par visu. Lai jums veicas. Ārdurbs ir vaļā. Tagad brauks jūs Sibīriju maitā. Beidziet! Ejiet! Ejiet taču! Piedodiet. Nezinu, kas ar mani šodien ir. Esmu tik apdulusi. Ej, pārguli vēl. Es pati tikšu galā. Kā es tev? Ej, ej. Jā, laikam vēl jāpaguļ. Kā jāstāvot acis līp ciet? Ak, Dievs, es uztraucos par rētu. Un nekas viņai nepieš. Dabūja vismaz izgulēties. Mūsdienās tā ir liela greznība. Es domāju, kur mēs saliksim savas lietas, kad te atbrauks tā virsnieka ģimene. Cik viņi solīja atstāt? Divas istabas. Nav valsts, lai nav ar istabu. Kas notiks ar klozetpodu? Es par viņiem esmu dzirdējis visādas lietas. Kādu dienu virsnieku sievas esot naktskreklā aizgājušas uz operu? Vakar pie reālskolas viņa noņēma puiku. Pieminekli? Pieminekli. Zini, ko tas nozīmē? Viņi iznīcinās visu, ko mēs 20 gados esam uzcēluši, ieskaitot cilvēkus. Varbūt tev arī vajadzētu bēgt. Uz kurieni? Un kā labi? No savas ēnas neizbēgsi. Mana dzīve jau ir nodzīvota, un lielākā daļa labi. Artur, es tomēr par tevi uztraucos. Nevajag. Pagātne viņa mums neatņems. Bet nākotne tomēr ir atņēmuši. Tad ir jādzīvo pagātnē, bet arī to viņi mēģina pārrakstīt. Varbūt viņi tevi liks mierā. Diez vai. Katram gadījumam gribu tev ko teikt.
Lai starp mums nepaliktu kaut kas. Redzi, tā sekretāre, kas man bija tā... Alise. Tā tad tu zināji? Protams. Sievietes uzreiz tādas lietas saprot. Bet ko nu vairs? Es redzēju, kā tu mocījies. Un es zināju, ka tu mani nekrāp. Es biju tikpat nelaimīga kā tu. Gandrīz jau būtu tev pateikusi, lai tu beidz sev mocītu ne pie viņas. Bet es laikam tev mīlu pārāk egoistiski. Galu galā tu viņai sūtīji prom. Nezinu, kā esmu izpelnījies, ka tu biji man blakus. Līdz vakaram. Es tevi nodošu. Es tevi nodošu varas pārstāvjiem Slepkava un tautas ienaidnieka slēpēja. Paga. Neko tu nenodosi. Gan redzēsi. Tad es tevi arī nodošu. Par Staļina zaimošanu. Un ir vēl ļoti daudz lietu, ko es par tevi zinu. Tā kā, labi, padomā. Kā es neredzēju tev cauri? Tagad redzi. Kas būs ar fabriku? Ko es teikšu strādniekiem? Ar strādniekiem es arī pati varu parunāt. Teikšu, ka tu nokriti pa trepēm. Pāris nedēļas iztiks bez tevis. Adele, pagaidi. Lūdzam klienta šajā jautājumā tiesā nevērsties. Tagad arī tiesa nezina, kā spriest taisnību. Diemžēl tas pats attiecas uz māju izkrāpšanas lietu. Laikam vajadzētu pārkvalificēties par notāru. Pārakstu apliecināšana droši vien būs vajadzīga par padomju varas laikā. Bet tiesības un taisnīgums... Padomju tiesa pat esot tik taisnīga, ka advokāts vairs nav vajadzīgs. Nu, tad beidzot pilsoni Kallastē. Pienākusi arī jūsu kārtā. Likāt uz sevi gaidīt. Būtu nākuši agrāk, bet cerējām, ka uzradīsies jūsu dēls. Tagad vairs necerat? Neizliecieties par muļķi, mēs zinām, ka viņš bija pie jums. Es nezinu, par ko jūs runājat. Kad tev atsitīs nieres, tad sāksi saprast. Nekauc! Savāc papīrus! Pusties! Ātrāk, ko tu baksties? Ja vēl nātrāk! Lūdzu, izturieties pieklājīgi pret dāmu. Pilsoni Kallastē, mums vairs nav dāmu un kungu. Vai padomju kārtība neatzīst pieklājību pret sievietēm? Klausies tu, kantora žurka, vai tu man pieklājību mācīsi? Tagad būsi pieklājīgs. Tieši to es no jums prasu. Mierīgāk, mums viņu vajag dzīvu. Vediet prom, sekretāri arī. Aiziet, celies. Un visus dokumentus uz mašīnu. Aiziet, kusties. Biedri komandēri, kur lai to liek? Nes uz mašīnu, tieši tā. Jums ir mājas arests. Iziet no mājas ir aizliegts. Un mans dzīves biedrs? Vai es varu viņu apciemot? Tad būtu jābrauc ļoti tālu. Nebēdājiet, gan tiksiet arī pati viņam līdzi. Un neaizmirstiet tad siltās drēbes. Kundze, varbūt kungu vēl palaidīs. Viņš taču nav ne pie kā vainīgs.
Mēs visi esam vainīgi. Kā tad tā? Tāpēc, ka mēs esam. Nu ko, sāksim uzkopt. Vai pamodināt Leili? Nē, lai viņa guļ. Ai, guļ. Tēti, kur tu tik ilgi biji? Bija jāaizbrauc. Vai tagad tu paliksi mājās? Nepalikšu. Es arī tagad vēl esmu izbraucis. Un tu mani redzi sapnī. Es jau tā baidījos. Čoči, nu. Brauc drīz mājās, es tevi dikti gaidu. Braukšu. Liec galvas pilvena. Un acis ciet. Tēti, vai tu drīz atgriezīsies? Jā. Tik drīz, cik vien varēšu. Saldus sapņus. Man tūlīt jāiet atpakaļ. Vai tiešām vajag? Es nedrīkstu jūs apdraudēt. Neuztraucies, viss ir labi. Ja es būšu uzlicis akmeni uz palodzes, tad nāc vakarā uz mežu. Tiksimies mūsu vietā. Tomas, esi uzmanīgs. Sameklē man siltākas drēbes. Es ieiešu čūnī, paņemšu savu ieroci. Es naktī redzēju tēti sapnī. To mānies. Tiešām. Tiešām. Ko tad viņš darīja? Viņš pārnāca mājās.